Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvarosimies kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai pastāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, mums tagad tiešsaitē pievienojas augstskolas stūrības lektorē un prodekāne Jana Bunkus. Labdien! Sveiki! Jā, varbūt mēs sāksim tādu pirmu jautājumu par viltu ziņam, cik tas jūsuprāt nopietns draudz demokrātijai un drošībai, un varbūt mēs pārspēlējam to draudu apmēru un varbūt par daudz pievēršam uzmanību, arī ir tāds arī viedoklis. Jā, nu, mans viedoklis pētot šobrīd komunikācijas tendences vispār pasaulē un arī interneta vidē, šīs runas, nu, viņas ir daļai pārspīlētas, jo kas šobrīd ir ļoti vērojams, tas, ka šobrīd ļoti mēģina spekulēt ar to cilvēku uztveri prātiem un attieksmi, kuri šobrīd no kaut kā ir paguruši, un visdrīzāk tā ir šīta plašā pandēmija, ka cilvēki ir redzami sadalījušies divās, ja tā var teikt, frontēs divās daļās, kur vieni joprojām atbalsta visus ierobežojumus un saprot, cik tas ir nopietni, un otra daļa ir nosvērusies jau par to, ka nekas jau nopietnis tas īstenībā nav un ar mums tikai manipulē. Un šobrīd politiskajā vidē arī pasaulē ir vērojama tendence, ka tieši populistiskā tipa politiķi tieši manipulē ar šo sabiedrības daļu, kura nošķirās jau no tādas jau oficiālā viedokļa, kura ir no kaut kā paguruši, kuri meklē kaut kādas atbildes, kuri nezina daudzas varbūt lietas, kā patiesībā pasaulē notiek, un uzķer tieši šo cilvēku uzmanību un piesaista tieši viņus kā sekotājus sev. Tā šobrīd ir tāda tendence, un tas ir arī saprotami, jo šobrīd, kopš vispār mēs cīnāmies ar šo pasaules pandēmiju, pasauli, nu, cilvēki, iedzīvotāji, lielākā daļa ir pārvākušies komunicēt tieši internetā un pazaudējuši šo seju pret seju komunikāciju. Nu, tie, kas strādā klātienē, tie tad turpina vēl komunicēt viens ar otru, cilvēks ar cilvēku, bet šobrīd pasaules dati liecina, ka komunikācija internetā vispār ir pieaugusi uz pusi, kas ir vispār milzīgākais lēciens kopš jauno laiku vispār vēstures, cilvēks vēstures. Un ir skaidrs, ka šo izmanto arī tās puses, kuras cenšas manipulēt ar cilvēkiem, kuri lieto internetu un viedierīces. Un kas ir sliktākais, ka cilvēki ļoti bieži uzskata, ka tāds jēdziens mediju pratība, nu, tā kā varētu būt, ka attiecās uz politikas veidotājiem, uz tiem, kas nosaka kaut kādu mediju kārtību, vidi un tā tālāk, bet patiesībā šis jēdziens jau attiecās uz katru cilvēku, kuram ir viedierīce un kurš lieto internetu. Un tas jēdziens jau neko vairāk vai mazāk nenozīmē, kā tikai kritisku attieksmi par to, ko mēs redzam internetu vidi, ideja, ko mēs redzam dažos varbūt populistiskos speciāli radītos kanālos. Es negribu tos nosaukt ne par televīzijām. Manā skatījumā tās nav televīzijas, tie ir tiešām kanāli. Apzināti izveidoti kanāli, ar kuru starpniecību tad iespaido cilvēku viedokli. Un tas galvenais jau ir mums pašiem katram saprast un kritiski paskatīties uz to, kas ir interneta vidē, ko mēs tur redzam. Tas tā ir viena puse, un otra puse ļoti kritiski attiekties pašiem pret to, ar kādu informāciju mēs paši dalāmies savos sociālajos tīklos, pieņemsim, kādu informāciju mēs pārstāstam tālāk saviem draugiem, radiem, kolēģiem, un jo mēs arī paši esam atbildīgi par to, ar kādu informāciju mēs dalāmies, jo mums ir jāsaprot, ka
otrā pusē būs sabiedrības daļa, kas tikai izlasīs šo informāciju, bet būs sabiedrības daļa, kura lasot mūsu informāciju, iespaidosies uz kaut kādu rīcību, kas ir vēl trakāk, vēl sliktāk. Līdz ar to mums pašiem ir jābūt ļoti vienkārši ļoti atbildīgiem un ļoti jāfiltrē tas, ko mēs redzam sociālajos tīklos, vēl jo vairāk laikmatā, kad mūsu algoritmi apzināti ap mums veido kaut kādas informācijas burbuļus, un mēs saņemam kaut kādu noteiktu veidu informāciju, un nebūtu visu informāciju, kas visā pasaulē šobrīd rotē. Līdz ar to mēs katrs savā sociālā tīklā arī dzīvojam šajā algoritmu veidotajā burbulī, tāpēc mums tiešām ir jābūt uzmanīgiem, un ļoti, ja mums pašiem rodās kaut kādas šaubas, ir tikai vienīgi jāpārliecinās par šīs informācijas patiesumu, ja mums dod kādu informāciju par kaut kādiem politiskām aktivitātēm, nostājām, par jaunumiem Covid informācijā un situācijā vispār, mums tikai ir tas, kas no mums ir pats iztikas minimums, ir iet un palasīt, paskatīties, būt kritiskiem par to informāciju un atrast, vai tiešām šī informācija atbilst patiesībai. Tā sliktā ziņa jau ir tajā, ka ja agrāk vairāk cilvēku sociālos tīklos pavadīja laiku, lai izklaidētos, tātad skatītos dažādu veidu izklaides video, publicētu kādu paši, sagatavotu izklaides video par brīvā laika pavadīšanu un varbūt par saviem mājdzīvniekiem, kas ir ļoti populāri, jo šobrīd aizvien pasaulē trīs populārākās tēmas, neskatoties uz to, ka Covid mums ir tātad mazi bērni, dzīvnieki un ēstgatavošana. Un varbūt, ka agrāk mēs vairāk lietojām šos sociālos tīklus tiešām lai šādā veidā izklaidētos, tad šobrīd sociālā tīkla tiešām tiek izmantota kā informācijas kanāls, ar kuru palīdzību tad dot mums gan patieso, gan nepatieso informāciju, jo tas ir labākais veids, kā šobrīd sasniegt sabiedrību, jo lielākā daļa sabiedrība šobrīd tik tiešām ir sociālajos tīklos, ir internetā, ir kādā no portāliem un seko kādam portālam un tā tālāk. Tāpēc jābūt pašiem atbildīgiem ir, un mani pārsteidz arī varbūt vairāk tas moments, ka es pati personīgi esmu kādam sociālos tīklos, pieņemsim Facebookā no saviem radiem vai paziņām, uzrakstīšu vēstuli, ka klauši ir viltus ziņa dzēs ārā, lai tu neizskaties tā kā muļķīgi, pārējo cilvēku, pārējo lietotāju acu priekšā, un kas man visvairāk pārsteidz, ka cilvēki neizdzēš tās ziņas, tas nozīmē, ka viņi tam tic, un viņi netic man, bet tajā pašā laikā viņi nepārbauda šo informāciju, nepaskatās, ka tas ir vienkārši skaļš virsraksts, ka tajā nav informācijas avota, viņi neizlasa līdz galam, ka nav pat autors šim tekstam, un līdz ar to sanāk tā, ka es vairāk viņu acīs esmu kā tāda jocīgā, kas kaut ko aizrāda, kaut kāda kašķīga sieviete, kas kaut ko aizrāda, nevis viņi nosvarās par labu tam, lai tiešām paskatītos, vai tā ir viltus ziņa vai nav. Un šī tendence vispār pasaulē būs tik bīstama, cik mēs ļoti tai ļausimies, un tas ir jāsaprot katram cilvēkam, ka cik ļoti mēs ļausimies, lai manipulē ar mūsu viedokli, ar mūsu dzīvesveidu, ar mūsu uzskatiem, ar lietām, kas mums dzīvē ir ļoti svarīgas, jo uz tām tiek likt uzsvars tad šajās viltu ziņās, tik tālu ar mums manipulēs. Un jo mēs vairāk ļausimies, jo mēs būsim mazāk kritiski, mazāk mediju pratīgi, jo ar mums vairāk manipulēs. Un tad ir jautājums katram pašam, vai es gribu, lai kāds ar mani manipulē. Vai jūs saprāt, cik lielu lomu vispār spēlē tas psiholoģiskais aspekts? Pieņemsim, cilvēks tic tam, kā viņš grib ticēt. Jūs jau minējat to piemēru, kad jūs kādam paziņam teicat, ka nevajadzētu izplatīt tālāk un vispār varbūt labāk izdzēst to ziņu, bet viņš to neizdarīja. Varbūt vienkārši tas ir psiholoģiskais moments. Viņš tic tam, viņš grib ticēt. Jā, protams, un viņš arī, cilvēki arī bieži tic tam, kas saskana ar viņa dzīves uzskatiem vai kas
caur kādu pieredzi viņš ir gājis dzīvē cauri, un tur ir ļoti daudz psiholoģisko aspektu, jo, ja mēs paskatāmies šo viltus informāciju, tad viņa kā reiz tiek balstīta uz lietām, kas cilvēkiem dzīvē ir ļoti svarīgas, vai kurā informācija cilvēki pievērš uzmanību vairāk, piņemsim, sociālajos medijos nekā nu, ierasts, un tur ir ļoti daudz psiholoģisko aspektu, jo tieši tiek, nu, kā lai pasaka, cilvēki psiholoģiski uzķērti pat virsrakstos uz tādām lietām, kas cilvēkiem ir svētas, svarīgas, bīstamas, piņemsim par veselību, par kādiem noziegumiem, par negadījumiem, par cilvēces tālāko attīstību, jo arī jautājumā par Covid jau visbiežāk tiek manipulēts kontekstā ar to, ka vai cilvēce būs, nebūs, vai mēs dzīvosim, vai kaut kas slikts ar mums notiks un tā tālāk. Līdz ar to šajā viltus informācijā tieši tiek spekulēts uz cilvēku psiholoģiju, tad uzliekot akcentu uz lietām, kas cilvēkiem dzīvē ir primāri svarīgas. Vai tā ir ģimene, vai tā ir veselība, vai tie ir kari, vai slavenības, vai vēl, nu, vēl šādas lietas, kas lielākajā daļā sabiedrības ir ļoti svarīgas. Un tāpēc psiholoģiskajām aspektām tur tiešām ir ļoti liela nozīme, bet to visu var labot un mēģināt labot tieši ar šiem mediju pratības jautājumiem un cilvēkiem arī tas mans padoms ir varbūt vairāk pieslieties pie oficiāliem radio, televīzijām un laikrakstiem un izdevumiem nekā lietot šos apšaubām rakstura sociālos tīklus nav runa par sociālo tīklu lietošanu, ja mēs tur tiešām liekam iekšā kaut kādas lietas, kas ir izklaidējušas, kas arī interesantas, bet tam nav nekāda saistība, piņemsim ar kaut kādu konkrēto situāciju. Protams, ka mēs visi lietojam tos sociālos tīklus, un tā ir, tas ir jaunais normālais, tas viss ir kārtībā. Bet ja mēs meklējam pēc kaut kādas informācijas, kam mēs tomēr gribētu uzticēties, kam mēs varētu uzticēt, tad es vairāk aicinātu tomēr lietot oficiālos medijus, kaut reizi dienā atvērt tomēr oficiālos medijas, viņu mājaslapas un izlasīt ziņas tur, nevis paļauties uz tām ziņām, kas nonāk sociālajos portālos medijos un tā tālāk. Nu, sociālajos tātad portālos vairāk, ja, kā tur Facebook, Instagram un tā tālāk un tā tālāk. Ja, tad es tiešām aicinātu cilvēkus pārliecināties un cekot tā informācija vairāk, kas ir tieši oficiālajos medijos publicēta. Un es domāju, ka tas jau noņemtu kaut kādu daļu no šīs spekulācijas iespējas ar mums pašiem kopumā, jo nu, oficiālajiem mediji ir tie, kas atbild par saturu, un līdz ar to viņi veido uzticamu saturu, un censties tad neuzticēties ziņām ar skaļiem virsrakstiem, kas tiek publicēts, piņemsim, portālā Facebook vai vēl kādos citos. Tāpēc tas varbūt ir tas, ar ko mēs varam sākt mainīt savu domāšanu. Un es jau neaicinu nelietot sociālos medijas. Protams, ka mums ir jālieto, mēs lietosim, tas tā ir mūsu ikdiena. Bet ja mēs runājam par oficiālu informāciju, tad tomēr meklēt viņu citur. Cik lielu lomu jūsuprāt spēlē tas neusticības vārai vai valdībai? Jo, pieņemsim, ir viens saimas deputāts, negribu tagad viņu reklamēt, bet nu, viņš aicināja nesen nevalkat maskas, ja, un atsaucas, ka viņam tas ģimenes ārsts teica, nu, vispār iegas to nav, var arī nevalkāt. Ja, no vienas puses, protams, ka ir oficiāla nostājumas un arī lēmumi ir pieņemti, bet nu, no otras puses ir tāds nu, populārs deputāts, kas aicinā tam neusticēties un tas maskas nevalkāt. Nu, ko darīt vispār cilvēkiem vai līdz ar to, vai jāvēršas visu, es nezinu, līkumu bārdzību pret to deputātu, ja skaidrot, nu, jūsuprāt, no komunikācijas viedokļa tieši. Jā, šis gadījums noteikti ir tas, ko es iepriekš arī pieminot par populistiem arī biju domājusi, jo šis populisma nu, tāds gājiens, ja varētu teikt, vai vairāki gājieni ir tāda precīza kopija populisma aktivitātēm pasaulē. Ir tāda cita daži spilti politiķi, kuri nodarbojas arī ar populistiskajām paziņojumiem publiskajā vidē, un šīs ir tādas tiešas kopijas šai uzvedībai. Un
Šis ir tas mēģinājums, ko es teicu, manipulēt ar to cilvēku viedokli, kuri tā kā ir nomaldījušies šobrīd. Nu, tad lietot vai nelietot tās maskas, ir tas Covid vai nav tas Covid, vai mūs vienkārši mēģina ieslēgt mājās, lai valdība varētu darīt, ko viņa vēlās, nu, kāds šobrīd arī daļu, sabiedrības daļu uzskata, vai tomēr tas tiešām ir vīrus un mums sevi ir jāpasargā. Un šādas nianses tiek ļoti, kā lai pasaka, nu, sarunu valodā izsakoties ķertas, tad tiek skanēt sabiedrību un meklēt tās mērķa auditorijas, kur tad ir šie cilvēki, kāds ir viņu viedoklis, un tad veidojot šo populistisko komunikāciju, tieši uz šiem argumentiem tad arī tiek likts akcents, un tādā veidā tiek pagriezti šie cilvēki ar seju pret šo politisko personu, kuru aicina. Un principā es uzskatu, ka lai ar šo, pirmkārtām tā ir šī cilvēka vai cilvēku, kuri šādā veidā manipulē ar cilvēku prātiem un uzskatiem un dzīvēm, viņu personīga atbildība par to, ko viņi dara. Otram kārtām, protams, ka ir jāvēršās pret šādiem populistiskiem gājieniem arī ar likuma bardzību, jo mēs šeit nerunājam par, piņemsim, ēšanas paradumiem, mēs šeit runājam par cilvēku dzīvībām un veselību. Līdz ar to tas jau ir pilnīgi cits konteksts, cita nozīmība tam visam. Un šādi mēģinājumi izsauc milzīgu abrīnu vispār komunikātoru vidū par to, ka cilvēki tā dara un absolūti nebaidās par savu reputāciju. Nu, tas ir abrīnojami. Šādu politiķu šobrīd politiskajā skatuvē ir vairāki, un politiķi un komunikātori par šo arī ļoti savā starpā runā, apspriež, mēģina rast kaut kādus izskaidrojumus, kāpēc tā notiek, jo mūsdienās nav nekas dārgāks par reputāciju, tātad par cilvēku, kuru mēs cienam, kam mēs uzticamies, un daru, nu, veicot šādas aktivitātes, tā reputācija tiek maksimāli grauta, bet tajā pašā laikā šie cilvēki par to nebaidās. Un tas ir tāds fenomens, jo mūsdienās bieži vien nav nozīmes ne naudai, ne kādiem uzskatiem, nekam kā tieši cilvēku reputācija vai organizācijas reputācija, jo tālāk no tā izriet arī uzticamība šai personai un tā tālāk. Tas ir tas, pie kā mums ir ļoti šobrīd publiskajā vidē jāstrādā, tieši no kaut kādu sociālo, varbūt, kampaņu viedokļa, skaidrot cilvēkiem arī šo masku lietošanu, nozīmību, vajadzību, nepieciešamību, iedarbību un tā tālāk. Jo citu instrumentu pretī nav. Mēs nevaram populismu stāties pretī ar kaut kādu pretpopulismu, jo tā ir bezjēdzīga cīņa, kur vienkārši cilvēki atkal nostāsies divās daļās, un tāpat būs katrai pusē savi sākotāji. Šeit ir tikai ilgstošs, ilgtermiņa darbs ar loģisku informāciju, ar pamatotu, pierādītu informāciju un tā tālāk, jo pret populismu nav citu ieroču vai citu mehānismu, kā darboties, kā tikai ar šādu nosvērtu, pārdomātu un ilgtermiņā pārdomātu informāciju, tātad kampaņu informāciju. Nevis tikai šodien reaģēt uz šādu populismu, bet tad ilgstoši strādājot ar sabiedrības daļām, kam tas ir ļoti būtiski un svarīgi. Tikai tādā veidā, jo pirmajā vilnī mēs to ļoti labi redzējām, cik ļoti tas labi iedarbojās. Un tas bija tāpēc, ka cilvēki bija nobijušies un viņi ļoti klausīja, ko saka valdība. Šobrīd sabiedrība ir sadalījusies, populisti šo ir uzķēruši, velk to otru sabiedrības daļu, kura tā kā jau ir no oficiālās informācijas novērsušies uz savu pusi. Bet no mūsu puses tas nozīmē, ka mums joprojām šis kampaņu veidīgais informatīvais darbs ir jāturpina. Citi ieroči šeit nav vai instrumenta. Vai jums pašai pietiek ar to komunikāciju, ko veic valdība, jo no vienas puses mēs jau redzam, ka pēc katras ministra kabineta sēdes notiek preses briefings un ministri un ministra prezidents stāsta mums par tiem jauniem ierobežojumiem, bet no otras puses, nu, varbūt tas vairāk formāli, jo ja tā mēs varam paanalizēt tos ierobežojumus, nu, tā jau mums ļoti nestāstā, kāpēc tieši šis ierobežojums ieviest, kāpēc ne cits un tā tālāk. Kā jūs to vērtējat? Jā, šeit ir runa par
komunikācijas segmentēšanu uz mērķa auditorijām, tad ir jādomā par to situāciju, ka ne visi cilvēki ieslēdz ziņas tajā dienā un ne visi cilvēki noskatās šo preses brīfingu, kur ministru prezidents ziņo par šo informāciju. Ir sabiedrības daļa, kas vairāk uzturs sociālos medijos, sociālos portālos, tad vairāk internetā un lasa informāciju tur. Ir tādi cilvēki, kas varbūt nelieto ne vienu, ne otru, jo varbūt viņam dzīves ritmas ir vienkārši tāds, ka viņi tur nevar. Tad ir jādomā par vidas reklāmu un tā tālāk. To komunikācijas kanālu un instrumentu jau patiesībā ir ļoti daudz un kompliments mūsu valdībai pirmā viņa laikā arī saistītajām organizācijām, kad šī komunikācija tiešām ļoti plaši tika pārdomāta, tad principā, ja būs katra soļa, kur mēs gājām, atvērām internetu vaļā vai televīziju vai radio, visur skanēja šī informācija par to, ka pēc ir nepieciešama distancēšanās, kā mēs varam sevi pasargāt un varbūt tieši liekot akcentu to, ka pēc tas ir nepieciešams un ko tas dod cilvēkiem. Šobrīd varbūt tas ir mazliet noplacis, jo ir skaidrs arī, ka jebkura komunikācijas aktivitāte prasa arī, protams, kaut kādus finansiālos līdzekļus un tā tālāk, bet šobrīd jā, es piekrītu, ka varbūt tā informācijas plūsma tieši, lai mainītu cilvēku uztveri ir mazāka. Šobrīd vairāk mēs paļaujamies, tā kā, ka cilvēki sapratīs paši, ka paši atradīs to informāciju, bet ir jāsaprot, ka šobrīd tā situācija nav tāda pati, kāda viņa bija pirmā viņa laikā, ka cilvēki tiešām bija nobijušies, ka neviens nezināja, ar ko tas viss beigsies un visi tiešām maksimāli klausīja, ko viņiem teica. Šobrīd iespējams arī varbūt tie vēstījumi ir jāmaina vairāk stāstot ne par to, ka tas ir tiešām jādara, bet kāpēc tas ir jādara, kādi ir rādītāji, kā viņi mainās, kā viņi krītās. Kaut kāds iespējams pētījuma rezultāti jādemonstrē, ja, ka šī masku nēsāšana iedarbojas tādu labumu un tā tālāk. Varbūt, ka jāmaina šie vēstījumi, ka viņus nevar atstāt tādas pašas kā pirmajā vilnī, ka jums tas obligāti jādara un visi tā darīja. Šobrīd jau cilvēki arī tiešām ir ar savu viedokli par to, kas notiek un pat pie nosacījuma, ka pirmā viņa laikā ļoti daudz, mēs dzirdējām arī teica, ka nezinu nevienu paziņu, kurš būtu saslimis, līdz ar to nu tā kā vajadzētu būt, ka sabiedrība mazāk uzticējās tam, ka tāds vīrus vispār eksistē. Šobrīd jau katrs no mums var nosaukt kādu radu paziņu vai draugu, kas ir saslimis. Jā. It kā tas vīrus ir palicis vēl redzamāks, bet tajā pašā laikā tā neticība ir palielinājusies vairāk kārt, varbūt arī tāpēc, ka cilvēki varbūt pārliecināti vai vismaz nosprieduši, ka tas vīrus nav tik bīstams, kā mums sākumā šķita, un ne jau uzreiz ir nu, jāmirst, ja to vīrusu, ja saslimst ar to vīrusu un tā tālāk. Līdz ar to varbūt tie vēstījumi vairāk būtu jāmaina un jāsaprot, ka cilvēki ļoti šobrīd lieto internetu un principā komunikācijas intensitātes ziņā komunikācijas profesionāļi arī tā arī runā, ka pasaule pirms un pasaule pēc vīrusa, tad nevar salīdzināt to komunikācijas intensitāti, kas šobrīd notiek sociālajos tīklos un internetā kopumā ar to, kas notika pirms tam. Tas, kas notika pirms tam, principā bija tāds bērnu šļupsti un šobrīd ir tāds nu, riktīgi mašinēri, tāds nu gigants aizgājis internets ir tiešām, mēs arī redzam, ka vairāk sociālajie mediji ir uzplaukuši, tad atdzīvojušies, līdz tam daudz, nu, dažiem no viņiem paredzēja, ka viņi vispār pārstās darboties, jo cilvēki ir pazaudējuši interesi. Šobrīd daudz no viņiem tiešām ir atdzīvojušies, uzplaukuši un dabūjuši tādu otro elpu, un tāpēc varbūt arī šie vēstījumi vairāk ir nu, jāpulsē vairāk varbūt šajos sociālajos medijos, kur cilvēki tiešām uzturās ļoti daudz un nu, varbūt, ka tas ir tas risinājums, bet ir ļoti grūti pateikt. Es uzskatu, ka jebkurā gadījumā mēs kaut kādā brīdī varbūt atslābām uz šo sabiedrības viedokļa veidošanu par to, ka jebkurā gadījumā mums ir jāpiesargās visu laiku, un vīrus nekur nav pazudis. Un mēs kaut kādā brīdī īcevišķi vasaras laikā mazliet atslābām no šī, un šeit ir arī mazliet rezultāts, ja, ka sabiedrība tā kā ir atgājusi no šīs, nu kā lai pasaka, informācijas
informācijas intensitātes un tā, viņi, tā informācija nebija visu laiku regulāra, pulsējoša un tā tālāk. Un šeit varbūt ir tas rezultāts, ka cilvēki tā kā jau ir sadalījušies ļoti savos viedokļos. Jā, varbūt cilvēki arī neticēja, ka būs otrais Vilnis. Jā, vasarā viss bija mierīgi un varbūt patiešām cilvēki nodomāja, ka viss, jā. Jā. Ja mēs runājam tieši par to pandēmijas mācību, nu, komunikācijas ziņa, vai jūsuprāt arī komunikācijas te veidi mainīsies tagad, jo varbūt jums būs jāmaina arī tas, nu, to komunikācijas kursu, ko jūs pasniedzat studentiem, varbūt jāveic kaut kādas korekcijas, ņemot vērā visu to, teiksim, pandēmijas mācību. Jā, mēs jau veicam izmaiņas kaut vai sākot tajā brīdī, kad arī mūsu augstskola pirmā viņa laikā bija burtiski 2-3 dienu laikā spiesta pāriet uz attālinātajām lekcijām. Tad iemācīties paši, kā tas būs, kā tas izskatīsies, un līdz ar to jau tajā brīdī gan mēs kā pasniedzēji, kā augstskola, gan studenti ieguvām kaut kādu vispār jaunu komunikācijas ēru, kaut ko pavisam jaunu. Un septembrī, kad mēs atgriezāmies klātienes lekcijās, mēs turpinājām nodrošināt šīs tiešais lekcijas arī dzen. Mēs viņus saucām par hibrīdu lekcijām, tad varēja gan klātienē klausīties, gan tiešsaistē jau iegumā vēl vienu mācību par to, kā komunikācija mainās. Un agrāk mēs runājām par komunikāciju tādos klasiskajā izpratnē, klasiskajos veidos, tad šodien mēs esam iegūši tik daudz mācības par tiešsaistes komunikāciju. Un mēs esam kā komunikātori arī stingri pārliecināti, ka šī tiešsaistes komunikācija paliks. Nebūs tā, ka beigsies vīruss, es ļoti ceru, ka viņš beigsies, un pēkšņi mēs visu atkal aizmirsīsim kaut kādu lielu daļu internetu vai tiešsaistes komunikāciju un pēkšņi pāriesim atpakaļ tā, kā tas bija. Nē, tas nekad atpakaļ tā vairāk nebūs. Līdz ar to mums ir jāiemācās šobrīd savus mērķa auditorijas uzrunāt jau tiešsaistes vidē vairāk. Un kas ir pats būtiskākais, ka mainās tiešām šie vēstījumi, jo šobrīd tā kā visi dzīvo internetā, nu visi, protams, ir pārspīlēti, ja, bet nu lielākā daļa sabiedrības šobrīd ir internetā, tad mēs varam iedomāties, kāds, nu, principā informācijas bardaks tur notiek, nu, tur citu vārdu nevar atrast kā tieši bardaks. Tas nozīmē, ka šajā vispār šausmīgajā bardakā mums katram vai nu uzņēmējam, vai nu komunikatoram, vai politiskajai personai mums ir jāatrod veids, kā uzrunāt savus mērķa auditorijas, un tie veidi, kas darbojas, ir tie vēstījumi, tieši vēstījumi ziņā, kas darbojas iepriekš, šodien droši vien jau ir pazaudējuši savu to iedarbību, ir jāatrod ļoti radoši veidi uzrunas teksti, saturs, attēli un tā tālāk, kas ļoti tieši uzrunā mūsu mērķa auditorijas. Un tas ir ļoti, ļoti mainījies, jo šobrīd visi komunicē par visu. Ja mēs ieejam jebkurā sociālajā mēdijā, tur visi visu runā, apspriež, komentē un tā tālāk. Līdz ar to tā informācijas plūsma ir ārkārtīgi, ārkārtīgi strauja. Tas, kas šobrīd notiek vienā minūtē internetā, ir, prātam, neaptverami, jo liekas viena minūta, bet miljoniem postu vienā sociālajā tīklā, tas ir tiešām milzīgs, milzīgs rādītājs, tas tiešām ir neaptverami. Līdz ar to tas būtiskākais ir šodien arī, kad mēs runājam ar maziem uzņēmumiem vai tie, kas ir tikko sākuši kādu savu uzņēmē darbību, ko darīt, jo cilvēki ir tik ļoti šobrīd sašķēlti, nu, viņu uzmanība šobrīd ir tik ļoti izplūdus uz visām pusēm, ka nevar vairs ar to komunikāciju, kas bija iepriekš, stāstīt, cik mēs esam labi, cik mēs esam kvalitī un tā tālāk vairs nevar, jo cilvēki visur to redz, visi ir kvalitī, visi ir uzticami, visi ir labi un pērcē tikai mūsu. Un tā tālāk, tā tālāk. Līdz ar to mēs apspriežot šīs detaļas šobrīd meklējam pirmkārtām to unikālo, kas ar šiem uzņēmējiem vai produktam vai pakalpojumam, un tad domājam, kā integrēt atbilstošos sociālajos tīklos tieši šīm mērķa auditorijām, kurām tas varētu interesēt, jo visai sabiedrībai neinteresē viss, un ja kāds uzņēmums domā, ka viņa mērķa auditorija ir visa sabiedrība, tad tas ir nepareizi. Katram uzņēmumam ir savas mērķa auditorijas,
pie kurām, nu, pie kurām ir jāatrod pareizā pieeja, kaut kur tā rozīnīta, tas interesantais vēstījums, ļoti kreatīva pieeja mūsu komunikācijai. Tāpēc nu, šodien mums ir tik daudz mācības stundas bijušas arī par to pašu tiešsaistes komunikācijas etiķeti, arī par to jau ļoti pastiprināti runā, kad arī tā ir jāpievērš uzmanība. Tāpēc, jā, to mācības stundu ir ļoti daudz, un es domāju, ka komunikācija šodien ir parādījusi un pierādījusi, kas pasaulē ir galvenais, ne jau vīrus, bet komunikācija. Jā, nu tagad man liekas, ka tiem uzņēmējiem patiešām grūti laiki, jo, nu, kad visi baidas par savu dzīvību un drošību, tagad kaut ko, es nezinu, pārdot, nu, laikam nebūs tik viegli arī ar visiem tiem komunikācijas iemaņiem. Jā, nav vienkārši pārdot, jo šodien arī vairāk cilvēki tomēr pērk lietas, kas vairāk ir paredzētas ikdienas lietošanai, un līdz ar to par kaut kādām vēl papildus, es nezinu, interesantiem produktiem, ekstrām un tā tālāk ir tāds, protams, sabiedrība šobrīd vairāk domā par to, ko es šodien, kā es pasūtīšu pārtiku no veikala, lai neiet uz veikalu, nebūtu jāievēro distance un mazāk piedomā par šādām varbūt ekskluzīvām lietām, interesantām lietām, precēm un pakalpojumam nekā iepriekš. Tas nozīmē, ka jā, ir jāmeklē šie jaunie komunikācijas veidi, pat ne veidi, bet vairāk instrumenti un tās kreatīvās idejas. Un jā, ir reizes, kad mēs ar maziem uzņēmiem ir sevišķi vai tiešām kaut kādām maziem ražotājiem nonākam pie secinājuma, ka ir jāmaina zīmols, ir jāmaina vispār visa uzņēmuma šī, nu, šis kurs, šī virzība, tas mērķis, uz kuriem iet, un jāmaina pat kaut kādā veidā jāpielāgo gan produkti, gan pakalpojumi. Nav vienkārši, tāpēc tas, un tas nav vienas dienas jautājums, arī šī zīmola maiņa nav vienas dienas jautājums, bet risinājumi ir, neviens nesaka, ka tas ir vienkārši, un noteikti nebūs viegli vēl kādu laiku, bet risinājums var atrast un arī atrodam, ir tikai ļoti, ļoti jāmāk, nu, tā kā lai pasaka, izvērtēt mūsu mērķa auditorijas, izvērtēt komunikācijas vidi un publiskā vidi, kas šobrīd notiek, un tur ir tādi ļoti daudz saskaitāmie, no kuriem tad veidojās arī šis galu rezultāts. Varbūt tāds pēdējais jautājums, vai jūs atbalstat to lēmumu par sabiedrisku mediju iziešanu no reklāmas tirgus? Oi, ļoti sarežģīts jautājums, ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Es esmu par to, lai sabiedriskie mediji būtu dzīvot spējīgi un viņam vairāk vai mazāk nebūtu jādomā par izdzīvošanu, bet par profesionālu darbu. Kāda ir tie pareizākie risinājumi, to noteikti zina vairāk mediju pārstāvi. Un tajā pašā laikā, protams, es arī esmu par privāto gan televīziju, gan radio eksistenci, jo ja mēs runājam par mediju kvalitāti, mēs nevaram runāt tikai par dažiem mediju kanāliem vai pārstāviem vai veidiem. Ir jābūt šai daudzveidībai, jo tas, šī daudzveidība arī nodrošina to, ka tā mūsu mediju vide ir interesanta un tā informācijas vide ir interesanta. Tāpēc es negribu noslēgties ne par vienu, ne par otru varbūt viedokli, kā tikai par to, ka ir jāmeklē šie risinājumi gan sabiedriskajiem medijiem, gan arī privātajiem medijiem. Tiem spēles noteikumiem ir jābūt tādiem, lai mūsu mediji varētu nodrošināt kvalitatīvu žurnālistu darbu, kvalitatīvu mediju ikdienas darbu, un mums ļoti ir vajadzīga kvalitatīva žurnālistika, ļoti profesionāli žurnālisti, un bez labām algām un bez labiem nosacījumiem tas vienkārši nav iespējams. Jā, paldies jums liels, Jāna Bunkus bija mūsu tiešajā ēterā. Paldies. Paldies jums liels, visu labu. Visu labu.